Katrā lauku mājā ir aka. Un vienmēr vajadzīgs kāds, kas māk uziet avota dzīsli. Lai varētu rakt īstajā vietā, lai ūdens būtu tīrs un nekad neizsīktu. Valē ir daudz strādīgu ģimeņu. Baļķūni, Zjūkovi, Sami, Zalmaņi, Zvirbuļi. Zvirbuļu ģimenei ir trīs bērni. Vecākais dēls Arvīds pašlaik dienestā. Iepazīstieties, Jānis Zvirbulis, jaunākais brālis. Es pats esmu ļoti apmierināts, jo esmu iegūs jau traktoris tiesības un autovadītāju tiesības. Autovadītāju tiesības gāja grūtāk iegūt, jo tām mācību laiks ir ilgāks. Sākot no 9. klases, visu laiku neatlaidīgi mācījāmies. Remontējām mašīnas un tā beidzot 11. klases vidū uz jauno gadu ieguvām vadītāju tiesības. Bet kā tas sakrīt ar taviem turpmākiem mērķiem? Man pašam vadītāju tiesības dzīvē noderēs, jo esmu nolēmis kļūt par šoferi. Kolhozā Valva. Tad paliks strādāt kolhozā? Jā, esmu nodomājis. Arvīda un Jāņa māsa Zildne. Šoferi tiesības man būs nākošā rudenī tikai. Tagad mēs ar mācamies. No 9. klases sākot un līdz 11. klases rudenī. Tas ir obligāti jāmācās, ja var izvēlētos? Tas ir tagad pagaidām obligāti, tāpēc, ka mūsu skolā nekāda cita novirziena nav. Es tā domā, tas ir labi vai slikti, ka tas ir obligāti? Nezinu, dažām meitenēm nepatīk, bet man, piemēram, tā kā mūsu ģimene varbūt ir tāda. Mehanizātora ģimene man ļoti patīk mašīna. Es atzīstu to, ka ir vidusskolā mašīnām jānoņemās. Vai viņi paliek savā saimniecībā nejauši? Tāpat vien. Bet viņi nav vienīgie jaunieši, kas izvēlējušies Valles kolhozu. Citi jau te strādā. Citi mācās, lai te atgrieztos. Kopš kolhozu uzcēla savu vidusskolu, divas trešdaļas absolventu paliek Valle. Daudz. Tā nav nejaušība. Tas runā par sirds izpratni, gādību un darbu. Vispirms par izpratni. 1. septembris Valle ir svētki. Kad viss ir kopā, kad varbūt nesaka daudz toties patiesus vārdus, kā saticīgā ģimene. Mācību gadu pie skolas simtgads akmens ievada tās direktors Aleksandrs Dementjevs. 1978. gadā mēs svinējām skolas simtgadu kopā ar kolhoza 30 gadu jubileju. Mūsu skola ir pat mūsu republikā viena no tām 11 skolām, kas ir uzcelta ar saimniecības spēkiem. Pirms 10 gadiem Valles vidusskolas un Valles kolhozu vārdus sāka daudzināt kopā, kad runāja par autoapmācības klasi. Tādu toreiz bija maz. Tas bija sākums tai sadarbībai starp skolu un saimniecību, kas nesusi bagātīgus augļus. Valē nemēdz spriedlēt par profesionālo orientāciju. Valdes priekšstādātais Jānis Elksnis uzskata, tam esam jau pāri. Kopīgs darbs. Tā būs pareizāk. Mehāniskajās darbnīcās zēns gaida vīru darbs. Nevis ražošanas prakse, izlīdzēšana, niekošanās. Nē. Lauku darbu laikā skolas puiši gādā, lai tehnika būtu kārtībā. Viņiem ir pašiem sava remonta brigāda. Zēni jūtās kā vīri. Katrai klasē ir kolhoza šefs, kā otrs audzinātājs. Šoreiz jūs redzat galveno zootehniķi, Ilgu Zirnīti. To mēs labi zinām, lopkopība, tā ir nozare, kas joprojām vismazāk saista jauniešus. Pat tad, ja ir labi darba apstākļi, dzīvoklis, bērndārs, solīdi izpējumi. Kā ir Valle? Šoferu un mehanizātoru vidū pusi ir jaunu puišu un vīru. Lopkopībā pamazi. Tāpēc katru mēnesi rīko fermu dienas. Tad skolēni tur strādā, aizstāja lokopējus. Netaujāsim pēc ātri iznākuma. Te recepšu nav. Galvenais ir kopdarbs. Par autoapmācību atbild Uldis Zilberreizens. Savā laikā autoklasi izveidoja nelaiķis skolotājs Andrejs Žers.
atvēlēt 3-4 stāvus praktiskai apmācībai, satiksmes noteikumu klasei, nodarbībām. To var gan arī visur. Cita lieta, vai ir griba to darīt. Vallē viss tapis pakāpeniski. Vispirms pati autoklase, tad garāžas un remonta piebūve, pēc tam autodroms. Kaut arī pieticīgi, toties pamatīgi. To varētu saukt par valliešu tradīciju. Jānis Zvirbulis liek eksāmenu, lai iegūtu traktoru vadīšanas tiesības. Nekā sarežģīti jau nav. Labākā skola bijusi darbs tīrumā. No mazām dienām. Varbūt gluži tā neteiksim, bet blakus tēvam gan. Līdz pienācis brīdis, kad pieredzējušies mehanizātors redzēja. Nu va! Vidusskolas direktoram pašam ģimenē aug 4 bērni. Roku rokā ar kolhozu, arī katra pedagoga dzīve. Savu soli mēs nespējam iedomāties bez kolhoza palīdzības un dzīvojam kā viena ģimene. Kolhoz nespēja iedomāties darbu bez skolēna palīdzības. Mēs savukārt nespējam iedomāties savu darbu bez kolhoza palīdzēšanas skolai. Vallē skolēni strādā visur. Augkopībā, lopkopībā, celtniecībā, palīgražošanā. Par skolēnu vasaras darbu īpaši rūpējas galvenā dispečere Biruta Skujevska. Domāju, ka mūsu bērni, kas ir izgājuši vasaras praksi kolhozā, būs pilnīgi pārliecināti par savu izvēli dzīvē un pilnīgi skaidri beidzot vidusskolu zinās savu izvēli un zinās atrast savu īsto vietu. Mācību iestādēs turpmākajās viņiem nevajadzēs svārstīties, vai viņi mācīsies vienā vai otrā. Mums nav tā piespied prātā, uz tādam būtu jāiet vai ne strādāt laukos vai fermā, bet bērni paši brīvi izvēlās un savu darbu arī veic ļoti apzinīgi. Tas ir Jāņa Zvirbuļa pirmais rudens, pie kombaina stūres. Tā puiši kļūst par vīriem. Labības pļauja Vallē ir tikpat karsts laiks kā visur. Tā atkal ir īsta darba skola. Kad nedrīkst nedarīt, kad nedrīkst neatbildēt. Veciem un jauniem viens un tas pats mērs. Rentabilitāte virs 35%, peļņa pāri miljonam. Tādi ir saimniecības ekonomiskie rādītāji. Viss ienākums izņemot ķēģeļu cepli no pamatnozarēm. Vallē strādā saimnieciski, un tas ir spēcīgākais magnēts, kas pievelk jaunus. Tāda ir atgriezniskā saita. Skaistais bērndars, kam kolhoz nežēlo ne iekārtu, ne vitrāžas un gobelēnu, arī par pamatu nozaru naudu. Centra ciematā ir 103 dzīvokļi, 9 ģimenes mājas, paša celtā skola, bērndars, ambulance. Teiksim tā, Vallē ir jauna. Tāds arī Taurkalns ciema izpildkomitejas priekšsēdētājs Juris Raubens. Mēs daudz uzmanības pievēršam skolai, dzīvokļu celtniecībai un ciemata izaugsmai. Rezultāta. 80. Gada mums piedzima 21 bērns, 81. un 82. Gada 30 bērni, 83. Gada 33 bērni un 84. Gada 30 bērni. 70% no skolas absolventi palikuši laukos. ...1985. Gadā svinēja PSRS tautas mākslinieka Alfrēda Ampmaņa Briedīša simtgadi. Vallē atklāja meistara muzeju, jo te ir viņa dzimtās mājas zvanītāju bukas. Tas bija liels prieku un gandarījuma brīdis, arī kolhozam. Memoriālo māju uzcēla pilnīgi no jauna, no pamatiem.
Te nopelni kultūras ministrijas restaurātoriem. Taču liekas, ka morālais virzītājs spēks bija saimniecības ļaudis. Novadnieki. Un tā jau arī jābūt. Nu, ja viņi brauc uz Boku kalnu, kā viņi saucim? Godinātāji, apsveicēji, gaviļnieki? Varbūt latviešu teātra un latviešu kultūras atmiņas sargātāji. Es gribu jums novēlēt, lai jūs katrs no tā lielākā līdz vismaziņākam, kas dejoja, apzinātos, ka šī diena ir viena tāda mūžā, tā nekad vairs neatkārtosies. Un lai jūs atcerētos šo dienu un vadītu savas dienas tā, ka tas grauds, ko jūs atstāsit, nestu bagātas sēklus un vairotu tās un apzinātos to, ka jums ir liels, liels lepnums piešķirts jūsu apvidumu, glabāt un sargāt mājas mūsu mīļā meistara Alfrēda Amtmaņa Briedīša piemiņas vietu. Te viss taps ar mīlestību un rūpēm. Kas ir mīlestība? Darbs. Tāds bija meistara pirmais bauslis. Valles kolhozs uz izcilā režisora simtgadi nodibināja prēmiju par labāko aktiersniegumu un režiju. To piešķir pa diviem gadiem reizi. Pirmie prēmijas laureāti – Alfrēds Jaunišāns, Elza Radziņa un Alfrēds Videnieks. Lauki ceļ tiltu uz mākslu. Ceļ tiltu uz skolu. Ražas svētki ir kā tāds šī tiltu pušķojums. Bet balsti ir darbā stiprināti un rūdīti. Katru rudeni skolēni saņem atzinību par vasaras pūliņiem. Kolhozs partijas pirmizācijas sekretārs Gunārs Skujevskis. Es pateikties jums par vasarā padarīto darbu, par jūsu čaklajām rokām. Un it sevišķi es gribu pateikties mūsu jaunajiem kombainēriem Jānim Zvirbulim par viņu 215 tonnām graudu. Un man Martinskim Aivim par viņa 157 tonnām graudu. Viņiem tā bija pirmā ražas novākšanas sezona. Pirmās grūtības, pirmā neatlaidība, pirmā centība. Ir ļoti patīkami būt kopā tādā lielā draudzīgā kolektīvā, redzēt, kā no tava drūva kuģa virst zeltaini graudi, būs jaunā maize. Būs jaunā maize taviem klases biedriem, taviem draugiem, taviem vecākiem. Nebrīnieties, ka viss tik vienkārši. Tā valē ir vienmēr. Īsts, nopietns darbs, nepras parāds graznošanos. Un vērtība ir tikai īstajam, patiesajam. Katrā lauku mājā ir akka. Katrai lauku saimniecībai vajadzētu tādu dziļu un tīru aku, no kuras ikdienas smeļotā tomēr neizsīkst. Vallē tāda ir. Kad citur paknap saimniekodam cēla lepnis kantors, vallieši ielika pamatus skolē. Kad citur ķērās pie dažādiem rūpaliem, vallieši būvēja mājas, rūpējās par savu bērnu nākotni. Tautas izglītības darba teicamie goda nosaukumu kolhoza valdes priekšsādētājs Jānis Elksnis ir pār pāriem nopelnījis. Mums ļoti laimējies. Mēs esam atraduši prāta gudrības avotu. Avotu, no kuras smeļot, dzerot,
Mēs varam būt īstu zemnieku spēku, gudrību zemnieku, sīkstumu. Ar katru mazo cilvēciņu, ko mēs šeit atvedam uz šo māju, bērnu dārbu. Pēc tam, mācoties skolā, mēs viņam dodam līdz zemnieku prātu, zemnieku darbu, zemnieku zināšanu. Vai kalējam par glivot, jo tav vēl būvē. Kad tam kaut kur, dreizi jābūt, kad tas domāt.